Čau visiem, esam atpakaļ, un mēs tikko atgriezāmies 5 gadus iepriekš vēsturē. Viljams vēl ir dzīves, Klojas tētis un... Hello. Hey, honey. Just making a fabulous breakfast with Chloe and Max. We're all going to work at the Two Whales. What? Whoa. It's all blurry here. Like I can't step out of the photographic bounds. Be there shortly. Pag. Nē. I have to stop William from taking his Pag, nē, viņš to es brauks. You yonder queen at the Save Mart. She doth have many bags of delicious grub for us to feast upon. You are ridiculous. He'll be grateful for Kur ir atslēgas? Shit, where are my keys? Kur ir atslēgas? You mean your college fund? Kur ir atslēgas? Chloe was so annoying. Man vajag atrast atslēgas. Nice hair. No. What a mess we made. I remember those cool drawings I did with Chloe. Ai, nē. Viņš atrod atslēgas. Un jāpaslēp viņas ir. I'll let her know that. Score! Un kur es viņas varu nolikt? Ārā izmest pa logu? Pa durvīm? Labi, izmetām ārā pa durvīm. Hello? Meklē atslēgas. I know I had those keys right here. I know it. Forgot all about you, little buddy. Release the keys. Of course. Last time I ordered from Spy Guy Electronics. You can take the bus, right? The stop is right down the street. This I can do. Good call, Max. Oh yeah, the bus is great. It comes every 15 minutes, and there'll be plenty of room for you, and Joyce, and groceries, and it'll save the environment. You sold me already. I'm off to yonder bus stop. Joyce will love this. Max, you are being so fucking strange. You feel okay? Chloe, I am awesome. We are awesome. Okay. Vai mēs tiešām bēres? Jā, reku, tā fotografija tiek iznīcināta, jā, tad... Jā, reāli mēs izglābājām, izglābājām. Izglābām Viljamu tikko. Klauja ar mašīnu. Pagas, kāpēc Klojai bija... Paga, tā bija dāvana Klojai tā mašīna. Tai mašīnai bija apkārt lenta un viņai bija atslēgas rokā. Ok, kas tu notiek? Hello, are you even listening, Maxine? Ko? All my friends in LA told me that Oregon was Max. Every day. Never, Maxine. Cuz? I know, sorry, Mad Max. You're not pissed at me, right? Right? Do you want to go hit the girls' potty and smoke a peace pipe? I think Max is high. She's acting like so weird. You cool, Max? Nobody listened when I said we shouldn't let her in the vortex. Courtney, you don't want anybody in the club. Like, whatever, bitch. Wow. Maxa tagad tusē ar viņiem? He hooked up with Stella? Oh no, this is totally fucked up. What else have I changed? Chloe. Tas ir viss galīgi savādāk. Es tusēju ar visiem tiem idiotiem. Oh my god, tas taču ir Davids. Davids tagad ir autobusa šoferis? Jā. Nu jā, 5 gadi. 5 gadus es atpakaļ padzinu un izmainīju.
Nes, kas vēl ir mainījies, izņemot to, ka man ir pavisam citi draugi. Tur notiek. Ko? Kas tāds ir valis? Jā, laikam tiešām beigt vaļu. Jā. Ok, mēs esam pie Klojas mājas. Vēl ir mainījies. Viljamam vajadzētu būt dzīvam. Max Caulfield. Oh, viņš arī ir. Taking a break after taking Seattle by storm, huh? We thought we'd never see you again after you left for the big city. No. I'd never do that to Chloe. Speaking of, I know she's been dying to see you. Hold on. Chloe, you have a visitor. Hey, tu nost. Nopietni. Kas ar viņu ir noticis? Ej, tu nos. Tā es arī negribēju. Jā. Ej, tu nos. Jā, kārtējā epizode ar skumjām beigām. Es pat nezinu, ko teikt, vai tas ir pozitīvi vai ne, jo reāli Klojai dzīve ir sabojāta, nu, principā, diezgan. Labi, Viljams ir dzīves, bet es nezinu. Tas ir galīgs sviests. Nu, labi, bet to, kas patiesībā notiks tālāk un kā būs, to mēs redzēsim 4. epizodē. Jā, bet eitinos, to gan es negaidīju. Labi. Ā, šausmas kaut kādas. Es nozagu naudu. 47%. Noskulpstīju Kloju 79%. Jā, protams, tas jau bija gaidāms. Es aizstāvēju Chloe, 81%, nu jā. Jo keb... Kā, ko es izdarīju? Ā, pagad, tas ir tas, es to kaulu mētu stāvvietā, nevis uz ceļa, tad viņš laikam būtu sabraukts vai kaut kas nomlīdzīgs. Un Frankam ir David ierodas. Ā, wow! Šito es pat ne. Kloja varēja dabūt atpakaļ ieroci. Wow, šito es pat... Jā, es pat nepamanīju to. Nu jā, tā ir, kad neskatās visu šitajā spēlē. Liza is alive, Liza is dead. Kas ir Liza? Tā ir tā puķa, vai? Izstāvs pēc puķipoda te. Laikam. Es nepalīdzēju Warrenam ar viņu eksāmenu.
Nav ne jausmas kādā veidā. Nu jā, es esmu ballītē ticis. Es nemainīju ielūgumu listu. Es to pat varēju izdarīt. Wow. Jā, to es izdzēsu to. Ierakstu, kur ziņoju Deividam, ka mēs esam redzēti pie skolas. Es palīdzēju, jā, es palīdzēju Alisai. Es nebrīdināju par ko, ko? Bezpajupnieci. Kur tādi vispār bija? Nu, labi. Es neuzņēmu fotogrāfiju. Es varēju? Nu jā, laikam jo. Interesanti. Nu labi, skatīsimies, kas ir ceturtajā epizodē. Ok. Jā, nākošā epizode, ceturtā epizode, tumšā istaba. Izstās pēc ballītes. Jā. Nu, un jā, ar to arī turpināsim, bet, protams, jau nākošajā videoklipā. Paldies visiem, kas skatījās, un tiekamies jau nākamajā, ceturtajā epizodē. Pagaidām čau!